Ienākot izstāžu zālē, vispirms kā no putna lidojuma pavers skats uz visu bagātību. Tautas lietišķās mākslas studiju meistaru un dalībnieku veikumu no visas Latvijas. Ap 1300 autoru ar 3500 darbiem, kas apkopoti dziesmu un deju svētku tautas lietišķās mākslas izstādē Mēs. Tie esam mēs visi, tie ir šo vērtību radītāji, amatnieki, tie ir dziedātāji, tie esam mēs, kuri rada šo izstādi. Mēs ir tie, kuri bija pirms mums, mēs ir tie, kuri pēc mums nāks. Ja? Tas viss ir mēs, ja? Un to mēs visi tā kā mēģinājam šajā izstādē ietilpināt. Piedzīvojums sākās jau pie ieejas, kur mēs satiekamies ar godalgotajiem tautastērpiem. Visu dziesmu svētku vēsturi patiesībā mēs redzam arī bildēs, bet ceļš, kā norientēties cilvēkiem, ir iezīmēts arī uz grīdas. Skatītājs caur vairākām tematiski izvietotām sadaļām izvadīs tautas mākslas attīstības ceļš, aicinot piestāt dažādās mājiņās. Pirmā ir saknes jeb senie avoti, no kā smeļamies prasmes un gudrības mūsdienās. Piemērs, kā vēsture satiekās ar šodienu, varētu būt šis vēsturiskais stends, kur mēs redzam dažādus lakatus. Un šeit ir brīnišķīga sadaļa, kas parāda mums varbūt visraksturīgāko elementu – lielvārdas josta. Un aiz katras vienas galvenās jostas stāv vesels jostu mešs. Šīs te ir tikai viena, kas ir iznākusi kā soliste, jā, bet aiz viņas koris stāv. Nākamā tautas lietišķās mākslas izstādes Mēs iekārtotā telpa atklāja latviešiem visraksturīgākās darinātās lietas. Mēs esam raksturīgi ar ligvaiņu cimdiem. Šeit man aiz muguras savukārt ir redzamas ziedainās segas. Mēs pilnīgi noteikti redzam dzintara izstrādājumus, dažādas sudrabrotas, saktas, jā, protams, pinumi, melnā keramika, karotes, bez kā mēs neiztiekam, svilpaunieki, kurzemes, zaru krūzes. Trešā sadaļa ir radītāji. Tā atklāja spilgtākās Latvijas tautas lietišķās mākslas studijas, kuras vislabāk strādā kādā no nozerēm. Mūsu tautas lietišķās mākslas studijā Bārbele var apgūt gandrīz visus smalkos tekstila rokdarbu veidus. Gan izšūšana baltā krāsainā, gan jostu aušana, celošana, bet visstiprākā mūsu puse ir tieši mežģīņu darināšana. Knipelētās mežģīnas 2018. gadā tika ierakstītas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Šeit ļoti labi var saskatīt sagas, gan šatieru sagas krāsainās, gan šo dreļu sagu. Un aizmugurē malmbaltais, jā, tātad tas ir skolnieka diplomdarbs. Krāšņā izstāde Rīgā sporta ielas 2 kvartālā būs aplūkojama arī pēc dziesmu un deju svētkiem līdz jūlija beigām. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.